Ciao Vicente. Ciao, draghi. Mums šodien ir tā jāsalīdzina, bet es negribu teikt, ka tā ir salīdzināšana. Tas ir vairāk tā kā apvienošana, drīzāk divas iekārtas. Pavisam dažādi tehnoloģijas, jā, bet izmanto abi lidari, lidara skenerus. Viena no viņām ir Yellowscan Ultra 2. Otrs ir Stonex X120 Go. Jā, ja mēs runājam par precizitāti uzreiz, nu, ko mērniekam atkal vajag, jā, tad Yellowscan Ultra sniedz līdz 2 cm to precizitāti. Jā, un X120 Go līdz 6 mm. Jā, ja mēs runājam par precizitāti, tad X120 Go jau precizitāte ir augstāka. Jā. Jā, bet ņemam vērā to, ka par bezpilota gaisa kuģi var nolidot diezgan liels apjoms, jā, ja pirms jums izmantojat matricu 300, jā, tas ir 30 minūtes lidojums, un tur var aptvert no līdz 1 kvadrātkilometram. Nu, ņemot vērā, cik platā arī ņem ultra apjoms, jā, cik platā, kā lai saka, plata josla, jā, viņi ņem, tad tur ir līdz 300, tas ir maksimālis, bet ja mēs runājam par Reālais ir 200. Reālais ir 200, jā. Un bija Edijs kopā Rūdi laukā. Jā. Izmēģināja mežā, jā, jo, jā. Protams, tīrā laukā nevienam tas neinteresē. Pilsētvidē tad ir atkal vajadzīgi papildus apļāvies bezpilota gaisa kuģim, lai to sniegt. Bet tad X120 tur, kā saka, rulē. Jā, tur atkal atļaujas mums nevajag. Droši varam darīt savus darbus. Staigāt mērīgi. Jā, staigāt apkārt, jā. Kur vispār sākumā, jā, kāpēc rodās tā ideja? Jā, kāpēc tieši vajag salīdzināt vai mēģināt apvienot divas dažādas iekārtas, jā, bet kas pildi vienu to pašu funkciju, tas ir divas tālas pēc iekārtas. Un kā video mēs redzam, jā, Edijs staigā ar mugursomu, jā, jo viņi ir iespēja uzlikt gan uz mugursomu, un jā, pašā laikā bija uzņemta arī ar ultru. Jā, nolidotas apjoms, un man šķiet, tur ir bišķi nešķirās jums tie apjomi. Nu, jā, sanāca nedaudz vairāk ar dronu nolidot, bet, nu, jā, tas ir bija tāpēc, ka viņš arī platāk ņem, un jā. Un cik tā bija tas lidojuma laiks tieši tajā teritorijā? Šķiet, kad es tagad 8 minūtes kaut kur bija. Minūtes, jā, 8 minūtes. Jā, 8 minūtes un aptvert to teritoriju krietni vairāk un ar X120 Go, cik to sanāk noslēgāt? Tas gājiens ar Bugursomu bija šķiet 27 minūtes kaut kur. Aptuveni pusstundu. Jā, un mēs zinām, ka pieņemsim arī ir, kā lai saka, limiti iekārtām tādi kā slēm tehnoloģija, jā, līdz pusstundai jūs varat droši staigāt, pēc tam vēlams viņu laikam apturēt, jā, jo pagaidām nav. Šobrīd, kas ir pieejams, jā, ilgāk pastaigas stundas un pusotras stundas, bet es domāju, drīz mēs jums arī šo parādīsim, ar kuru iekārtu var staigāt pusotras stundu. Jā. Kontrolmērījumu arī neizpaliek, ar, jā, tie vienmēr jāveic, lai sevi nedaudz pakontrolētu ar GNSS iekārtu un, jā, veic pāris kontrolmērījums, un lai pēc tam varētu to visu salīdzināt. Jā, un par datiem es biju saņēmis datus uz apstrādi un, protams, viss pilnībā bija veikts mērīšana, es redzēju RTK, izņemot ultru, jo ultru nav pabeigts, viņi tikai pēc apstrādes dati, bet es teiktu, ka rezultāts diezgan bija pārsteidzošs, jā, jo gan mugursoma, gan arī PPK dati, viņi sakrita un bija ļoti interesanti vērot arī, kā iet stumbri. Jā, tad, kad dabs ir apskatījos, jūs arī tagad viņus arī redzat, kā izskatās stumbri, pieņemsim, ar X120 Go, jā, skeneri staigājot, protams, tā teritorija mazāk, jā, ground, es teiktu, tādā, tā kā, nu, biezokni, jā, ar veģetāciju, tur bija praktiski tikai vietām, jā, un jāņem vērā arī, ka viņam viena atskaņa, jā, ja mēs salīdzam ar ultru, ultru ir trīs atskaņas uzreiz, un mēs tiekam klāt līdz bez maz vai zemes virsmai, jā, un tādā veidā mēs varam uztaisīt ļoti smuku, tā kā, reliefu moduli. Ar X120 Go es teiktu, ka pēc datiem, ko es redzēju un ko es tagad redzu, ir vertikāli, jā, un viss no apakšas ļoti labi izskatās, jā. Precizitāte ir tiešām pārsteidzoša, jā, nu, uz koku mīzām mēs nebijam pārbaudījuši, jā, cik tur 6 mm ir, varbūt mazāk, varbūt vairāk, bet
mērniecībai, topogrāfiskai plānu izgatavošanai, tur situācija attēlošanai, tā precizitāte pilnīgi, pilnīgi pietiek. Un jāņem arī vērā tas, ka tu nepazaudē tos datus, jā, tev viņi vienmēr ir. Jā, katru koku tu redzi, tu katru diametru redzi, augstumu tu redzi. Un apvienojot tos datus kopā, mēs arī ieraudzījām, kā no augšas ir paņemts, jā, koks, jā, vainags un pārējais, un gan no apakšas, jā. Un apvienojot tās tehnoloģijas un tas iespējas, protams, dati, man liekas, tas, kas ir must have. Jā, tā kā, ja mēs runājam par tādu, nu, tā kā, tiešām datu apjomu, jā, viņi ir apjomīgi sanāc, bet uz datu apstrādi viņi ir ļoti viegli, jā. Tad, jā, daudz informācijas. Jā, daudz informācijas, jā. Protams, mēs X120 Go ir līdz 120 metriem ņem, tā kā, attālumā, bet es teiktu, ka tādi mežā, tāda meža apvidu teritorijā, nu, vairāk tur par 50 metriem, tur, nu, nav ko tur meklēt un skatīties. Jā, jau priekšā krūmi, ko es biju redzējis, jā, ko arī kā... Ar zāli vēl bija arī, jā. Jā, un apstrādē aizņēma man, lai saliktu kopā, pieņemsim tos visus kokus, jā, uz GoPost programmā jau no Stonixa, man aizņēma 2,5 stundas, jā, uz to apjomu. Tā kā tur programmā, jā, strādāja ilgāk, ar Cloud Station tas bija līdz pusstundai, jā, un mēs dabūjām to visu. Un, kā es arī biju pamanījis, Edī bija lidojis nevis parastā, tā kā šurpu turpu jau lidojam, bet viņš bija lidojis režģī, jā, kas arī deva iespēju varbūt salīdzināt nedaudz un skatīties, kā izskatās tas koks, jā, tas tumbrs no augšas, jo apakšā, diemžēl, mēs tur, nu, pilnu informāciju nevarējam redzēt tik labi, kā tas bija no X120, jā, jūs arī to paši redzat tagad, un es domāju, tur domstarpība nevar veidoties. Jā, un kā arī vēl noldojām ar P1 kameru, tas bija paredzēts tikai tāpēc, lai iegūtu varbūt arī no kameras fotogrametrijas. Fotogrametrijas arī kaut kāds datus, un lai arī vēl varētu iespēju būt arī nokrāsot Jālaskums vēl ultra datus. Jā, Jālaskums vēl ultra mēs lidojām bez kameras, viņam kamera ir tāda opcija pielikt kameru, jā, un izmantot Jālaskums Cloud Station ar kameru moduli. Jā, kas tiešām ir izstrādāts ļoti kvalitatīvi, un mēs bijām redzējuši iepriekšējais darbus, kad bija kopā tas savienos, bet punktu mākoni arī ir iespēja nokrāsot, ja tev ir vienkārši ar to foto, jā, tā viņš uzliek diezgan vienkārši, bet varbūt kaut kāda informācija krāsojuma var pazust, jo lidojumi bija viens ar ultru, pēc tam pārliek kameru, P1 no DJI 45 megapikseļu. Un tad saliekās, jā, bet mēs arī tur jā, ja gribas salīdzināt, tad var salīdzināt, jā, pieņemsim X120 Go vienmēr būs labāk vertikālām būvēm, jā, un elementiem, ja tu vēlēs, pieņemsim, iegūt informāciju arī par groundu, jā, par zemi saucamā ar X120 Go mežā, tas ir iespējams, nav tik labi, protams, kā ar ultru, jā, bet tas atkal ir iespējams, un X120 Go, protams, ir arī trīs kameras, jā, un tur arī notiek nokrāsošana, jā, bet tā kā viņa mugursomā, mēs nevaram pacelt viņu uz augšu un baigi uz leju. Tam pašam jālocas. Pašam jālocas, jā. Tur jau diezgan pietiekam var locīties, iet caur krūmiem, un arī jābūt uzmanīgi, jo ir antena. Jā, ko vēl tad, jā, salīdzināt, pieņemsim, fotogrametriju ar lidera iekārtam. Laikam, nu jau... Pagājis tais laiks, kad mēs salīdzinājam to visu, jo šodien tas nav aktuāli. Tas ir diezgan salīdzinās daudz jau. Jā, jau ir vairākas avotos to var atrast, jā, cilvēku joprojām mēģina kaut ko pierādīt. Un tā tālāk ļoti labi mēs parādījām, mums bija stāsti, fotogrametrija mēs viņam nenoliedzam, tā ir ļoti laba sastāvdaļa, pieņemsim, ja jūs lidojat pilsētas vidē, jā, vai pieņemsim, ir objekti, kur nav veģetācijas, protams, viņa ir ļoti topiņā, labi. Jā, viņa ļoti labi, varbūt citreiz arī pat labāk nekā lidera, jā, jo, nu, tur mēs uzreiz redzam un uzreiz punktiņi krāsaini. Par lidera plus fotogrametriju, atkal tas ir plus. Jā. Jā, tas nav nekāds mīnus, jā, mēs tur nevaram pateikt, ne, man labāk lidera. Jā, mēs tur varam strīdēties vai viens otram pierādīt, cik mēs gribam, kāpēc mēs nesāksim mērīt mežā, jā, tad tur viss strīdi beidzās. Nākošais, ko es gribēju vēl uzdot kādu jautājumu, tas ir par RTK. Tu biji staigājis ar mugursomu, tev bija antena un tev bija RTK modulis. Jā. Tu biji mežā. Bāzes stacija, mēs mierījām, viņa bija 28 km vismaz, viena par 30. Tur pat ir 30. vietā. 30. Viņa ir vismaz bija 40. iekārstā.
pēc datiem spriežot, jā, viņi izskatās diezgan korekti vietā un arī ar augstumiem visi kārtībā. Kas bija tad, kad tu gāji ar planšeti, ko tu biji redzējis? Vai tev bija kādu pārāvumu, vai tev bija problēmas ar to vai kā? Principā, apmēram, kādi 70% bija fiksēts. Fiksēta pozīcija. Bet šātad bija, tur, kur lielāks biezoknītis bija aizgājis tajā saucamajā floatā. Bet pēc tam izejot atkal tādā brīvākā vietā, viņš pārslēdās atkal uz fiks un atkal noturējās kādu labu laiku. Tā kā noteikti tas viss kompensēja tās lietas, bet tā, ja skatās uz kopsumu, esmu diezgan pārsteidz, jo jā, mežs bija ļoti, no mežs, kā jau vasarā ir daudz cauri nevar redzēt viņam, bet jā, bija diezgan pārsteigts, jā, ļoti ilgi bija fiksēta pozīcija, tā kā. Jo datos arī, pieņemsim, ja tu saki, ka tev bija flow 30%, tad es varētu redzēt, jā, tad sanāk, ka slēm tehnoloģija, jā, jo XM20 Go izmanto slēm tehnoloģija, jā, viņš līmē, visu tur ir bišķiņ atšķirīgs no, no UAV, jā, bezplata gaisa kuģiem, jā, kas ir, tur ir, sanāk tā, ka tava pozīcija, tava trajektorija, viņš apreikni no ārējiem elementiem. Jā, ar bezplata gaisa kuģi, kad mēs lidojam ar klasisko, nu, var teikt klasisko, jā, ar GNSS, ar IMU sistēmu un pašu līderu, jā, tad tur veidojas trajektorija un tad no trajektorijas tev ir tie punkti, jā, tā ka tur ir pamata trajektorija un pēc tam informācija. Slēm tehnoloģija ir otrādi, informācija apkārtēja vidē un tad pēc tam mēs redzam savu trajektoriju un arī pozīciju, tādā veidā viņš arī strādā, jā. Tā kā arī interesants risinājums, jā, kam ir vieta arī gan mērniecība, gan arī visur citur, kur tas ir nepieciešams, jo, pieņemsim, ar slēmu, es domāju, mēs varam telpās arī mierīgi noskanēt telpas. Jā, ar dronu ielgot logā. Nu. Mēģināt var. Mēģināt var, bet... Cik tas būs izdevīgi. Jā, bet daudz neko neiegūsim. Tā kā... izolēties, ko labāk pirkt. Ultru vai X-20 Go. Viennozīmīgi jāpērk abas. Jā, nu tas ir, ja var, tad abas. Ja var, tad abas, jā. Un var sākt ar te jebkuru. Jā, galvenais kaut ko sākt darīt un redzēsiet. Sākt ar to pašu fotogrametriju arī. Var sākt ar fotogrametriju, kaut var sākt ar GNSS mērījumiem, var sākt ar robotizētiem mērījumiem. Vienalga ar ko, bet ar kaut kur jāsāk, lai turpināt, pieņemsim, mērīt ātri kvalitatīvi. Jā. Ja ir nepieciešami, pieņemsim, atgriezties, ja tur, nu, tad ar tajām tehnoloģijām ar tālu spēt atgriezties vairs nevajag. Jā. Tu uzreiz apstrādā tos datus iekšā ofisā un viss notiek. Jā, tas bija tas neliels ieskats, jā, par tehnoloģijām. Jā. Gatavojam jaunu video par Vingtru. Jā, gaidat. Gaidat. Multispektrāla kamera, RGB kamera, multispektrāla bezplata gaisa kuģa salīdzinājumi. Mežā būs salīdzinājums. Mežā, jā, mums sarunās arī mežā. Un kas vēl ir? Mums vēl ir daudz visu kaut ko, ko parādīt un pastāstīt. Bet... Jā, kā jau redzu, aizmugurēju diezgan daudz ko pastāstīt, jā. Noteikti skatāmies mūsu video arī turpmāk YouTube kanālā. YouTube. Instagramā. Instagramā parādās mazie short video. Jā, viņi, protams, tikai uz 24 stundām, bet pietiekam. Jāpaspēj ir, jā. Sekojiet mums līdzi. Jā. Komentējiet, dalieties ar draugiem. Subscribe. Subscribe, obligāti komentējiet, obligāti rakstat, ko jūs vēlaties redzēt, ko jūs vēlaties uzzināt, jo mēs centīsimies jums parādīt, varbūt kaut ko iemācīt, un ja kaut ko vajag, mēs arī varam pārdot. Jā. Paldies, atā. Paldies.